Denis Vasiļjevs nedēļu pirms došanās uz Pekinas Olimpiskajām spēlēm uz pusotru dienu iegriezies Latvijā. Rīgā, nedzimtajā Daugavpilī, kur dzīvo vecāki. Labdien! Denis ar saviļņojumu atceras komandas pasākumu pirms izlidošanas uz Pjončanas spēlēm. Paldies. Taču šogad tāds drošības dēļ atcelts. It's so that we can hide in the snow. Man ir vienmēr ļoti liels prieks redzēt daudz sniega, jo tagad Šveicē nav tik daudz sniega un nav tik augsti arī. Un man kā ļoti patīk ziema. Ziemā ir jābūt augsti un daudz sniega. Pirms nedēļas Tallinā Denis Vasiļjevs izcīnīja bronzas medaļu Eiropas čempionātā. Pirmo Latvijas daļslidošanas vēsturē. Pat pēc spoži veiktās izvēles programmas viņš neesot tam ticējis. Pat paspējis pārģērbties un tad uz apbalvošanas ceremoniju steigā vilcis atpakaļ sacensību tērpu. Es esmu ļoti priecīgs. Man ir liels milestone. Tas ir liela balva. Tomēr man ir lielāks prieks, ka es esmu izdarījis 100%, ko es varēju. Es esmu izdarījis 4 grizienu lecienu, es esmu izdarījis visus pārējus elementus pilnīgi. Es esmu noslidojis ar prieku, ar emocijām. Es pārvarēju pašu sevi un es esmu izdevis visu to pozitīvo enerģiju skatītājiem. Tas bija moments, kuru nav tik daudz un ir ļoti sarežģīti, lai pilnīgi paņemt. Cik viegli un skaisti tas izskatās, tik grūti tas nāk īstenībā. Denis atzīst, ka arī viņš cīnās ar lielu stresu. Īpaši grūti tas ir reizēs, kad sacensības notiek vēlu vakarā, bet rīta treniņā konkurenti blakus izpilda trakus lēcienus. Un to vēro tiesneši. Es daru 4 apgriezienus 0,7 sekundēs no ledus lidojot. Tu vispār nevari ļoti daudz izmainīt. Ir ļoti stipra, ļoti krāsaina emocija, ka tu pārvarēji savas bailes, tās domas, kuras nepalīdz tev. Man ir tikai jātic, ka ja es iešu tā, tas iznāks tā. Eiropas čempionāta īso programmu Denis izpildīja Japāņu komponista Jo Hisaishi mūzikas pavadījumā. Denis uzsver, ka sākotnēji nav zinājis, ka tā ir muzikālā tēma no leģendārās Japāņu animācijas filmas Princese Mononoke. Un vispār es nezināju, ka tas mūzika bija no anime un bija Princese Mononoke. Labi, kā faniem patīk. Es tikai klasīties, man ļoti patika tas, un es sāku slidot, un kopā ar Stefanu mēs to sākam darīt, un fantastiski. Man ļoti patika tā animācija un ļoti labā sižete, un jā, es ceru, ka es sajūtu drusiņ, kas notika tur, un jā. It's lieliska es jūtos lieliski, kad es to daru. Tagad Denis ir pārdzīvojis daļslidotājiem tik būtisko ķermeņa pieaugšanas laiku. Ierasti tas grūtāks ir daļslidotājām. Tomēr arī Denis ir kļuvis daudz atlētiskāks. Un tas rāda arī problēmas, jo īpaši lēcienos. No fizikas uzskata, ka tu slido, tev ir nepieciešams, lai tu būti kā ūdens, tev ir nepieciešams ļoti labi kontrolēt tavu ķermeņi, ka tu darī visu nevis kā viens bloks, bet tu esi visur. Tev ir jābūt ļoti precīzi, ko tu dari, bet tu vari darīt dažas lietas simultaneously, vienu un tašā pašā laikā. Kad tu lēc, tev ir nepieciešams būt zemāk, stiprāk un cietāk. Un tas ir vissarežģītāk ar tiem, kas
piemēram, kā es uzskatu, man ir tas ļoti sarežģīts, tāpēc, ka es ļoti esmu atletiski labi attīstīts, ka es varu diezgan viegli būt ļoti mobilam, un tas ir opposite, tas ir pretendī, kas man ir nepieciešams, kad es daru lecienu, tāpēc, kad tu lec, tu gribi būt kā maza kastīte. Pekinas spēlēs Denis Vasiļjevs savu programmu nemainīs. Arī mentāli gatavo sevi maksimālai atdevei, ne vietu vai punktu skaitīšanai. Gaidīt, kā es atradīšu, atradīšos tur. Es sagatavošos, ka es varēšu, un es atnākšu uz turieni kā arī kā mākslinieks, ne tikai kā sportists, un tas ir, ko es paņēmu no pagājušas olimpiādes. Mazāk censties sacensīties un vairāk censties izteikties. That's our visas, that's basically. The accreditation and basically the visa, so it replaces the nice. Visa. Nice. Mm-hmm. We're ready to go. Looks like it.